Jāzeps ir Pumpuru vidusskolas 11. klases skolēns, taču viņa erudīcija un zināšanas vēsturē pārsteidz nevien viņa klases biedrus, bet rada abrīnu arī skolotājos. Lai pierādītu uzkrātās izcilās zināšanas, Jāzeps vēstures skolotāji iedrošināts nolēma piedalīties 17. vēstures olimpiādē. Šogad bija vērts arī pamēģināt, kā es varētu jau arī startēt jau arī vidusskolas grupā. Faktiski tas izvērtās labāk, varbūt kā cerēts, un pēc pilsētas kārtas, pēc punktiem skatoties, tieši man bija visaugstākais punktu novērtējums. Jau mācoties pamatskolā, gudrais puisis esot uzrādījis ļoti labus rezultātus vēstures olimpiādē valsts mērogā, taču šogad viņš nolēma mēroties spēkiem vidusskolēnu grupā. Uzrādījis vislabākos rezultātus pilsētā un starp skolām, Jāzepu valsts izglītības satura centrs iekļauj sarakstā dalībai valsts olimpiādē, taču laimes mirklis bija īss. Tad nāca lēmums no izglītības ministrijas, ka mana dalība valsts mēroga olimpiādē nenotiks. Pamatoties uz to, ka būdams kā 11. klases izglītojamais, šajā olimpiādē drīkstēja piedalīties tikai 12. klases skolēni. Tikpat šokēti par neiedzīgo lēmumu ir arī gudrā puišu klases biedri. Iepriekšējos gadījumos bez problēmām varējuši startēt ne tikai 9. un 12. klases skolēni. Kas noticis šogad, ka Jāzepam neļauj piedalīties, viņi nespējot līdz galam saprast. Tas, ka mans klases biedrs netika uz vēstures olimpiādu, man izraisīja lielu sašutumu, dēļ visas tās birokrātijas un tā tālāk, tāpēc es nolēmu aizrakstīt vēstuli izglītības satura centram, uz ko viņi man atbildēja ļoti garu vēstuli par to, kā tika nolemts tas viss un kas viņu finansē vispār tās olimpiādas un cik tūkstoši lati ir atvēlēti olimpiādēm un kad finansējuma trūkuma dēļ Jāzeps tā kā netika, tāpat kā pārējie audzēkņi. Un mēs visi esam ļoti lielā sašutumā, ņemot vērā to, ka mēs zinām, cik ilgi Jāzeps ir mācījies un cik ļoti lielas cerības skolotājs tieši lika uz Jāzepu. Un tas, ka viņš netika, izraisīja ļoti lielu satraukumu. Arī vēstures skolotājam Mārtiņam Āboliņam trūkstot vārdu, lai runātu par notikušo situāciju. Mēs sākām jau no rudens šo darbu, jo bija mērķis sasniegt zināmus rezultātus. Un arī ikdienas stundu darbā es pievēršu uzmanību Jāzepam un redzot viņa trūkums, analizēju. Skolotājs stāsta, ka visi brīvie vakari gan viņa, gan audzēkņa pagājuši mācoties vēsturi. Saskaņot kopīgos brīžus, lai apgūtu zināšanas, nesot bijis nemaz tik viegli, jo Jāzeps nopietni mācoties arī mūzikas skolā. Direktori man pazvana un paziņo, ka ir pazvanīts no izglītības nodaļas, ka Jāzeps netiek uzaicināts. Es, protams, biju ļoti satraukts par šādu situāciju, jo nesaprotu argumentāciju. Valsts izglītības satura centra pārstāvi atzīst, ka publicētajā sarakstā, kur starp dalībniekiem bijis ierakstīts arī Jāzepa vārds, esot viņu darbinieku pielaista kļūda. Atzīstam, situācija bija neveiksmīga, jo bija kļūdains saraksts publicēts ar šiem 11. klases skolēniem. Taču tika reaģēts un žūrijas komisija šo sarakstu laboja, nopublicējām pareizu sarakstu, ziņojām par to pašvaldībām attiecīgajām, ko šie bērni pārstāvēja, izskaidrojām radušos pārpratumu, atvainojāmies, protams, un ar to arī tā situācija no mūsu puses tika labota. Kļūda esot radusies sakarā ar decembrī pieņemto nolikumu, ka turpmāk olimpiādēs drīksties piedalīties tikai 9. un 12. klašu skolēni. Izņēmumu vairs nebūšot. Pagājušā gada rudenī publicējām mājaslapā olimpiādas norises nolikumu projektu, kurā bija arī noteikts, ka piedalīsies valsts posmā 9. un 12. klases skolēni. Nekādas priekšlikumas sūdzības nesaņēmām, un 30. decembrī, 10. gada 30. decembrī šis nolikums tika apstiprināts. Lēmums mainīt nolikumu esot radies finansiālu apsvērumu dēļ. Tas tika nolemts pagājušā gada jūnija sanāksmē, kurā tikās olimpiāžu organizētāji, un tika nolemts, ka šogad kārtība būs tāda, ka piedalīsies 9. un 12. klases skolēni ierobežoto resursu dēļ. Skolēni taisnības dēļ ir gatavi pat samesties, lai uz olimpiādu tiktu viņu klases gaišākais prāts. Mēs būtu gatavi finansēt to dalību, cik tad tur tas būtu dārgi.
ja runa ir tikai par finansējumu. Un tas man likās tā mazliet nepareizi. Iedomājieties, piemēram, ja katram saimnes loceklim no mēneša algas noņemtu aptuveni 10%, tad sanāktu vēl veselai olimpiādei. Bet par to viņi neiedomājas. Viņi varbūt noņem tās algas, bet izmaksā viņas prēmijas. Atbildīgie gan no neveiklās situācijas nolēmuši izsprukt cauri ar atvainošanos un atzinības raksta piešķiršanu. Valsts izglītības satura centrs noteikti atvainojas šiem bērniem. Kā jau teicu, arī mēs ziņojot par šo kļūdaino situāciju arī atvainojāmies. Un šī pateicība tiek piešķirta viņiem no Izglītības zinātnes ministrijas arī kā daļa no šīs atvainošanās. Taču skolēniem ar to ir par maz. Viņi pieprasa, lai olimpiādē nonāk nevis pēc klašu sadalījuma, bet pēc gudrības pakāpes. Vai pastāv iespēja mainīt noteikumus, kad nevis 9. un 12. bet talantīgākie? Mēs esam to apsprieduši, runājām, arī šī situācija noteikti tiks ņemta vērā. Un šī gada pavasara sanāksmē, kad atkal tiksies olimpiāžu organizētāji no pašvaldībām, tiks par to runāts, par to spriests. Iespējams, ka neklusējot, bet aizstāvot un izceļot talantīgus bērnus, skolotāji un skolēni panāks, ka Valsts izglītības satura centrs nolikumu izmaina. Es domāju, noteikti tikai pēc zināšanām vajadzētu skatīties. Saiva Luste, Andris Damburs, Tautas balss.